Sveicieni EY sarunu sērijā Stratēģijas formula. Podkāsts par gudru rīcību un skaidru virzienu. Par ko mēs šodien klausītāji parunāsim? Pasaulē, kur biznesu aktīvi virza inovācijas un tehnoloģijas, nevar aizmirst par vienu ļoti būtisku elementu – par klientu, par klienta izpratni un, protams, arī atbilstošu rīcību. Kā klienta-centriska pieeja palīdz biznesiem mūsdienās veidot noturīgas attiecības, attīstīt produktus un pakalpojumus un, būtiskākais, pieņemt stratēģiski pareizus lēmumus. Mans vārds ir Artis Ozoliņš, un par klienta-centrisku pieeju man šodien palīdzēs sarunā labāk izprast un aprunāties mani sarunas partneri. Pirmkārt, EY Latvija grāmatvedības pakalpojumu nodaļas partnere Zane Caune. Labdien! Sveika, Zane! Un vietējā energoresursu tirgotāja un ērta iepirkšanās veikala tīkla Virši valdes priekšsēdētājs un izpildu direktors Jānis Vība. Sveiks, Jāni! Sveiks! Tituli ir skaisti, bet, manuprāt, tie bieži vien ieliek mūs tādos stingros rāmjos. Un tā kā šī tomēr ir saruna sērija, mūsu cilvēki klausās, varbūt arī skatās, bet ja neklausās, tas priekšstats par mums ir tikai tik tajā titulā. Es gribu ievadā varbūt dot iespēju jums pašiem nodefinēt sevi, gan profesionāli, gan varbūt arī kaut kāds interesants privāts fakts, lai mūsu klausītāji tomēr labāk saprot, ar ko tad šodien ir darīšana. Zane? Jā, mani sauc Zane Caune. Pirmkārt, es esmu vīram, savam sieva, bērniem mamma, un tikai tāda es esmu partneri EY. Un, jā, varbūt par mani, kas ir svarīgs fakts, absolūti ticu sportam. 3 reizes nedēļā sportoju, un tas ir mana pārliecība, ka iemesls, kāpēc mēs šai karjeras maratonā un arī ar klientiem varam labāk strādāt, tad, kad mēs atrodam to savu enerģijas avotu. Ja kāds jautātu, ko es ikdienā daru, tas ir grāmatvedības pakalpojumi vairāk kā 110 dažādiem klientiem, gan ar Latvijas kapitālu, gan ar ārvalstu kapitālu. Ja? Un, kad man, piemēram, bērni prasa, kas ir tas, ko tu dari? Skaidrs, ka viņi ikdienā redz darbā sarunājies ar datoru no mājām strādājot. Ja? Bet, protams, ka tas produkts, ko mēs nodrošinām klientam, tas ir komforts, fokusēties uz pamatbiznesu. Ja? Jā, tas par mani. Bērni jau nekad nemelo, vai ne? Viņi Protams, redz to tā, kā viņi tas labāk ir. Redz. Tev ir 110 plus vēl vīrs kā klients, gan jau dzīvē, un cik bērni pavisam? Bērni ir 2. Tad tev kopā 113 klienti, privāti un profesionāli. Vismaz. Skaisti. Jāni. Jā, privāti tātad esmu Jānis Vība. Man jau gribētos domāt, ka ļoti vienkāršs cilvēks. Patīk ļoti daba, ceļojumi, spēku sniedz ģimene. Man ir veseli 4 bērni, ja, tā kā ir ko darboties. Ja. Un, ja runāju par sportu, tad es eju vēl soli tālāk nekā Zane. Ja. Man ir 6 no 7 dienām nedēļā, cenšos no rītiem kaut ko padarīt, paskriet, pavingrot. Bet tas nav ilgi kādu pusstundu, bet man iedod tādu tonusiņu, meditāciju tādai dienai. Patīk arī makšķerēt. Un savukārt privāti, profesionāli esmu kopā ar Viršiem jau 8. gadu. Veidojam šo ambiciozo stāstu. Testējam visu laiku tās robežas, cik tālu varam iet tieši savās spējās. Un, jā, esmu priecīgs, ka pēdējos gados esam strauji auguši. Un turpināsim to darīt. Iesim ārpus komforta zonas, kā zinām, tur jau tā attīstība rodās, vai ne? Šādā augstā amatā jau laikam nemaz citādāk nevar. Tās 6-7 reizes nedēļā nedaudz laiks sev, tā ir tāda gan izvēle kā vajadzība. Es pat teiktu vienīgais laiks, jo ja es 5:30, tad līdz aptuveni 7 tas ir tas laiks, kas ir man, jā, jo pēc tam vairs viņa nav. Tad laiks ir visiem citiem, par ko mēs arī šodien vairāk parunāsim. Pirms mēs ķeramies klāt sarunas jautājumiem, es vēlos nedaudz iekustināt jūsu prātus un darīsim to nedaudz radošā veidā. Asociāciju spēle. Es piespēlēšu jums abiem vienu vārdu, un tad vienreiz sāks, otrais otrs. Un jāsaka, ir tas, kas pirmais nāk prātā. Man nevajag ideālo atbildi, man nevajag pieslīpētu atbildi. Vienkārši pirmo, kas nāk prātā, vai šodienas sarunas kontekstā, vai plašāk paskaidrojumi tikai, ja pašiem gribās, droši varat iemest kādu domu graudu, attaisnoties noteikti nav nepieciešams. Nepareizi atbildi šodien šeit nav, un līdz ar to, Jāni, pirmais vārds ir kompass. Virziens. Tieši tāda pati atbilde. Nebūšu oriģināli. Kompass palīdz mums atrast virzienu. Ļoti labi. Tagad šo varētu piespēlēt Jānim, bet tomēr Zanei. Kafija. Enerģija.
Bija pirmais, kas bija Zanē. Labsajūta varētu vēl būt. Labsajūta. Sūdzības, Jāni. Pirmais, kas nāk prātā. Procesi. Aha. Risinājumi. Tad saskatām jau iespējas tālāk tajā visā stāstā. Labi. Redz, kā mums tā otrādāk tie vārdi sanāk dīzelis. Es pat arī teiktu, tā ir aizejoša enerģija no vienas puses, bet to arī nevar izslēgt. Jāni? Es nebūšu objektīvs, es domāju, tas ir spēks un vēl ilgi būs spēks. Tomēr ir kaut kādas vērtības, kuras ir joprojām ar mums un nevar ignorēt, vai ne? Tiepaši enerģijas biznesā. Visbeidzot, pēdējais klients. Jāni, pirmais, kas nāk prātā. Vienmēr taisnība. Okay. Sadarbība. Redz kā, man šķiet, ka mēs jau esam iezīmējuši kaut kādu labu pamatu turpmākai sarunai. Šodienas sarunas mērķis mums ir izprast, vai klientcentriskums, vai tas nav tikai tāds skaists vārds, nezinu, vai pat ikdienā bieži tā sakat klientcentrisks, bet tāds mārketinga vārds, mārketinga koncepcija it kā, bet varbūt tomēr tas ir tāds domāšanas veids un iespēja būt gan pret apkārtējiem apstākļiem noturīgākiem, gan arī tuvākiem saviem klientiem. Zane, varbūt tajā ievadā ieskicējot klientcentrisks, kā tu to saproti un nedaudz provocējot, vai tad var nebūt tas klientu vērsts un klientu centrēts? Jā, Arti, patiesībā mēs vienmēr visi domājam pretstatos, lai mēs kaut ko saprastu. Tāpēc par klientcentriskumu, ko mēs varam pretstatīt, tā ir organizācija, kas domā par saviem produktiem un risinājumiem. Vispirms, ka, piemēram, ir produktu katalogs, un tad klients var atnākt un izvēlēties man šo lūdzu vai šo, bet savukārt klientcentriska organizācija tiešām gan uzklausa klientu vēlmes, skaidrs arī, ka ir jābūt kādai motivācijas sistēmai visdrīzāk, ka tu arī darbiniekus motivē un stimulē domāt par klientu vēlmēm, vajadzībām. Un, tas, kā Jānis pieminēja, arī sauklis klientam vienmēr ir taisnība. Ir biznesa jomas, kur tas noteikti strādā, bet klientcentriskums ir par to sadarbību, savstarpēju uzticēšanos un kā veidot risinājumu, kas atbilst klienta vēlmēm. Nevis izpild mūsu organizācijas KPIs, finanšu rezultātus. Tāds būtu tas mans skatījums. Varbūt organizācijas, kas nav klientcentriskas, protams. Piekrīt, Jāni? Es domāju, ka organizācijas varbūt tādas ir, bet jautājums droši vien, cik ilgtermiņā viņas ir veiksmīgas vai ne. Tāpēc kopumā tomēr tā atslēga būtu tas centriskums. Jā. Kā virsšos izpaužās klienta centriskums, tas vērstais skats uz klientu, tomēr jums tāds ļoti enerģisks laiks, ko tik vien virsš nedara, vai ne? Pārbrandotas degvielas uzpildes stācijas, elektrības tirgu esat iestartieši kotēšanās biržā, beigās arī nemaz nav tik sen. Vai tajā visā strateģiskajā stāstā tas klienta centriskums ir iejausts, kā jūs to mēģināt noturēt tajā brīdī, kad tik daudz par ko citu ir jādomā? Jā, es domāju, ka Latvijai ir viens liels izaicinājums. Mūsu ekonomika ir ļoti maza, vai ne? Un īpaši mazumtirdzniecībā tā konkurence ir ārkārtīgi liela par klientu. Tāpēc tādā biznesa plāna ziņā mēs vēsturiski kādreiz bijām varbūt tikai ar degvielu saistīts uzņēmums. Gājām tālāk, kļuvām arī ar veikalu precēm, kas tagad, starp citu, jau aizņem lielāko peļņas daļu, starp citu, ko daudz varbūt nemaz nezinu. Tālāk gājām ar elektroenerģijas tirdzniecību, uzsākām arī biržā kotāciju tieši ar to mērķi, ka tādā veidā mēs šo klientu varam ieintegrēt mūsu biznesa modelī vēl vairāk, padarīt klientu cerams vēl lojālāku, lai klients tātad veic arvien vairāk atkārtotas pirkums, lai klients arī ar mums ir ilgtermiņā. Un tādā veidā mēs audzējam šo klienta dzīves cikla vērtību mūsu uzņēmumā, vai ne? Kas nozīmē, ka jebkurā saskarsmē ar klientu mēs tomēr cenšamies atcerēties, ka tas ir ilgtermiņa mums pat partneris, nevis klients, vai ne, kaut kādā mērā. Un noteikti
īstermiņa kaut kādi peļņas ieguvumi neatsvers to, ko mēs ilgtermiņā varam zaudēt, ja mēs dzenamies pēc peļņas īstermiņā. Tā laikam ir tā gudrā pieeja, ka jādomājas laika ilgtermiņā. Mēs nevaram tur nošķaudīties vai ne, un tā kā ej malā, tas nestrādā. Protams. Un Arti, tas, kas varbūt vēl svarīgi, paturpinot to mūsu Latvijas un Baltijas ekonomikas realitāti, es teiktu, mēs reizēm mēs sakam, mēs esam mazi, bet varbūt kas ir precīzāk atspoguļots, mēs esam ļoti kompakts tirgus. Mēs esam ļoti, ļoti saistīti, ja, un tas ir gan attiecībās ar klientu, tas pilnīgi noteikti satiksies atkal kaut kad, un tāpēc vienmēr tas ilgtermiņš, ja lielā tirgu, vai tas pats ASV, ko pieminējam, vai citas lielas ekonomikas, tur ir savādāk. Ja. Aizbēdz citu štatu. Un viss sākās no jauna. Ja. Šeit tomēr gan tai lojalitātei, gan tam pašam brandam vienmēr būs pēctecība, tā sekos līdzi. Jūs abi esat šobrīd uz tādas vienotas nots, un Jānis jau pieminēja to vārdu klients kā partneris. Bija kaut kāds brīdis, kur jūs patiešām tā noticējāt, ka tā tas tiešām strādā? Varbūt bija kāds atgadījums. Varbūt jau skolas solā sēžot, jau pasniedzējs augstskolā iemācīja, tā ir tā teorija un nemaz citādāk nesat skatījušies. Ir kaut kāds brīdis, kur patiešām tas nostiprinājās, jā, klients tiešām ir partneris. Droši. Jā, ja es varu atbildēt, principā jau vēsturiski mēs uztveram klientu vairāk kā partneri, bet tas iespējams tas lūzuma punkts, kas tiešām tā mentāli ļoti daudziem darbiniekiem iespējams lika apjaust to vēl vairāk, bija tiešām šis biržā uzsākšanas, kotācijas uzsākšanas projekts. Jo tajā brīdī, kas notika tas, ka mēs principā vienas dienas laikā kļuvām ar 10 aptuveni 1000 akcionāriem, bagātāks uzņēmums, vai ne? Akcionāri, kā mēs zinām, ir uzņēmuma īpašnieki, vai ne? Pat ja tas ir maziņš akcionārs, vai ne? Un tajā brīdī tu, protams, saproti, ka tev ir tā nāk līdzi liela atbildība pret šiem akcionāriem, jo viņi tātad sagaida, ka tu šo uzņēmumu vadīsi un visa komanda darbosies tādā maksimāli viņu, protams, interesēs. Un tiešām es teiktu, ka tas bija tāds labs paraugs, kurā brīdī mēs apzinājāmies, ka akcionārs, tātad šis mazāk akcionārs vairs nav tikai klients, bet arī partners. Vai ne? Tā Zane, tāda populāra pieeja, savā ziņā iedot kaut nedaudz, bet tos grožus klientu rokās. Grožus klientu rokās, man liekas, to, ko Jānis piemin, jāsaka, Latvijā kapitāla tirgus sāk attīstīties, tā kā pilnīgi noteikti ir, kā risinājums, ka viens no biznesa stratēģijām gana veiksmīgs. Kas varbūt vēl, ja tu vaicā, kā nodot tos grožus klientu rokās, es varētu, piemēru no pakalpojumu sniegšanas piedāvāt. Es gan teiktu, arī es runātu par 20 gadu senu vēsturi, kad sākās mana karjera. Un mani pilnīgi noteikti pirmos 2 gadus neņēma līdzi uz sanāksmēm ar klientiem, jo tu taču nevari par to kompetenci paļauties. Un tad, teiksim, tu to klienta attiecības izjūti vairāk caur e-pastiem, tā datora komunikācija, tu bail to telefonu pacelt, tur kaut kāds ārzemju numurs vēl, tu jau jūti, ka būs tūlīt angliski jārunā vai nedodies vāciski, kāds kaut ko jautās, ja. Un tāpēc, varbūt kurā brīdī tu sajūti, ka tas klients, teiksim, jūs risinājumu radat kopā, tad, kad tu aizemts attiecies, viens, ka tu dzirdi no finanšu direktora vai direktors, to īsto vajadzību. Un savādāk jau īsti nevar. Tas vienmēr ir par cilvēcisku kontaktu un to, kā mēs spējam saprast, kas būtu pareizais risinājums šai situācijai. Ja. Kas būtu pareizais risinājums? Es to savienošu kopā ar to, ko Jānis teica kaut kur sarunas ievadā par to, ka klientam vienmēr ir taisnība. Tas ir tāds skaists sauklis, kas ir cauraudzis visas nozares, pat šeit filmās izmantots. Bet tā tiešām ir? Vai kur ir tā smalkā robeža starp jā, klientam ir taisnība, vai arī nē, mums tomēr strateģiski ir jāspēr šis solis. Varbūt tas nebūs pats populārākais lēmums, bet ilgtermiņā arī klients būs beigās priecīgs. Jāni, ir tādi brīži bijuši, kur šāda vismaz strateģiska izšķiršanās, vienalga kāds bija tas rezultāts. Jā, no sākuma par to klientiem vienmēr taisnība. Ar to droši vien primāri domāju to, ka tev klients ir jāuzklausa, vai ne? Tas ir ļoti būtiski, jo klients, viņš jau arī nevienmēr varbūt redz to lielo puzles, teiksim, apjomu un noteikti jāuzklausa un jākomunicē ar klientu, vai ne? Un jāizskaidro. Tāpēc arī mums ir tāds saucamais atsauksmes process, kurā mēs būtiski katru dienu saņemam ļoti daudz atsauksmes. Un katru atsauksmi cenšamies risināt un dot to atgrieznisko saiti arī klientiem.
Savukārt uz to jautājumu par to, kur tad ir tas balanss starp klienta vēlmēm droši vien un uzņēmuma vēlmēm. Es teiktu, tas ir diezgan sarežģīts jautājums, jo tiešām tie meistarīgākie uzņēmumi spēja atrast to punktu, kurā tātad klienta vēlmes sakrīt ar uzņēmumu strateģiskajiem mērķiem. Un, manā uzturē es teiktu tā, man kā uzņēmuma vadītājiem interesē divas lietas. Galvenās tirgus daļa un rentabilitāte. Un abas šīs lietas, protams, tur bez variantiem, bez tāda klientu centriskuma tu nevari vienkārši iegūt nekādā veidā, īpaši ilgtermiņā, vai ne? Tāpēc, vēl paralēli varētu minēt, ka, protams, klientiem ir daudzas vēlmes, piemēram, specifiskas vēlmes, bet mēs arī viņus uzklausām. Piemēram, tikko mēs palaidām tirgu bez kofeīna kafiju, ļoti nišas produkts, vai ne? Bet kāpēc ne? Pastīsimies kādu rezultātu un nebūs pirmā reize, kad ar tādiem nišas produktiem varbūt mēs arī iekarojam jaunus klientus, jeb tātad jaunu. Droši vien nedrīkst tā teikt, bet es to saucu par jaunām asinīm. Tādā ziņā, ka mēs iekarojam jaunu segmentu. Un kaut kādā brīdī tu saproti, ka tas nenostrādāja. Un tā jau arī ir savā ziņā gudrs strateģisks lēmums, jo mēs savus resursus varam pārvirzīt citā virzienā. EY, plašs klientu spektrs, 110, tu minēji klienti. Tas ir konkrēti grāmatības pakalpojumi, bet, protams, ka ir gana tas, klientu spektrs ir gana plašs salīdzinoši, sākot no publiskā sektora, tad, protams, privātais sektors, lieli uzņēmumi, vidēji maz. Bet kas varbūt svarīgi, ja Jānis jau iesāk to tēmu, es gribu atgādināt, ka arī klienti ir gana pragmatiski. Un visiem mums ir savi mērķi. Un jāsaka, ja tu vaicāji, Arti, kas ir šī smalkā robeža, reizēm, kā Jānis pieminēja, reizēm tā ir iespēja inovācijai. Varbūt mēs uzklausot to īpašo vēlmi, radīsim kaut ko jaunu, kas attīstīs vispār mūsu, pieeju mūsu pakalpojumiem vai arī produktam, kas vēl noteikti svarīgi, kā Jānis jau teica, pilotēt vai testēt dažādus piedāvājumus. Un jāsaka, klientcentriskas organizācijas noteikti vispirms izpilotē un saprot, vai tas atbilst gan klientu vajadzībām, vai tur arī var sasniegt šo tirgus daļu palielināt. Un pilnīgi noteikti tā ir viena no pazīmēm, kas ir klientcentriskajai organizācijai. Jāsaka, ja tu vaicā konkrēti par EY, protams, ka arī mūs kā partnerus vērtē pēc klienta atsauksmēm, tad slavenais Net Promoter Score vai NPS, vai tu ieteiksi citam. Un tas jau vienmēr ir, vienmēr ir sadarbība un svarīgi saprast, kas ir tas, ko tu ilgtermiņā vēlies redzēt. Vai tu gribi strādāt ar šo klientu, vai klients gribēs ar tevi strādāt. Zani pieminēja interesantu lietu, vajadzību un to vēlmu testēšanu. Virsos jums ir kāda, piemēram, kafijas garšotāja komanda. Pirms, piemēram, šī bezkofīna kafija iziet tirgu, piemēram, visi ir, biroja kolēģi pagaršo, ieliek kādu zīmi. Vai kas ir tie veidi, kā jūs testējat? Kafija ir vienkārši piemērs, bet varbūt kādas lielākas lietas, kā jūs paši pieņemat to lēmumu, vai šis ir tas, kas klientam būs vajadzīgs? Es domāju, ka sākuma impulss var nākt no dažādiem avotiem. Var būt tā, ka, piemēram, mūsu darbinieki aizbraukuši kādu izstādi, ieraudzījuši kaut ko jaunu. Var gadīties, ka kāds klients atsauksmē atsūta, ka, hei, pamēģiniet kaut ko tādu, vai ne? Un, ja sākotnējā stadijā šķiet, ka tur ir potenciāls, tad tieši tā ideja sākam realizēt viņu. Mums ir iekšienē uzņēmuma tādi, sauksim, kā kategoriju vadītāji, vai ne? Zem kuriem ir konkrēti produkti, kuri tad paņem un viņu šo produktu no A līdz Z noved, īsteno. Un tā kā viņš jau ir testējams, tieši tā kā tu minēji, mēs iesaistām gan darbiniekus, gan partnerus, saņemam atgrieznisko saiti. Tā kā liekas, ka tagad beidzot ir īstais, tad mēs viņu varam, šo produktu laist apgrozībā. Cik lielu lomu klientu uzklausīšanā mūsdienās spēlē dati? Un datus mēs varam ievākt ļoti daudz, dažādi termini, big data, vai ne? Mums ir vienkārši datu masīvi. Cik daudz to izmantojat ikdienā, Zana? Es varētu komentēt šo jautājumu no diviem līmeņiem. Viens ir, ko mēs paši izmantojam, bet, protams, mēs vienmēr kā privāta personas, kā patērētāji, mēs redzam, ka datus
lielie tehnoloģiju uzņēmumi ievāc par mums arvien vairāk. Un tur jāsaka tā, ka viens ir skaidrs, uzņēmumiem savi mērķi, palielināt to tirgus daļu un varbūt pielāgot labāku pakalpojumu, bet mums kā patērētājiem jābūt piesardzīgākiem. Jā, bet tas konkrēti runājot par tehnoloģiju uzņēmumiem, ir jau ceļo reizēm anekdots, ka vakar ģimenes lokā spriedām par Nīderlandi, šodien man reklamē Amsterdamā viesnīcas, piemēram, Instagramā. Ja? Un ko es pati novēroju, kad no vienas puses paliek arvien skeptiskāka, domājot par to, vai man vajag lojalitātes kartes, tad attiecīgi ir mazāk. Kur tos ķeksīšus un kas jāatgādina, ka mēs gan paši, ja mēs runājam par bērniem, tā teikt, jaunā paudze, es sapratu, ka mani bērni ir īstenībā prātīgāki. Viņi paši man saka, klausies, bet tev tas sudoku uz telefonu, kāpēc tur ir vajadzīgs? Saka, ne, protams, ka nav vajadzīgs zināt, kurā vietā es to sudoku spēlēju, bet reizēm tās ir tās mazās lietas, kas mums kā patērētājiem pašiem sevi jāpasargā. Bet, protams, par datiem kā tādiem runājot, ir skaidrs, ka kopīgi ar mākslīgā intelekta attīstību un analīzes iespējām, to tehnoloģisko jaudu, kad nevis cilvēks to dara, bet gan aģenti, mākslīgā intelekta aģenti, protams, ka tur ir nākotne, un es ticu, ka finanses, grāmatvedība, piemēram, šobrīd mēs testējam, ir risinājumi, kur tu vari 8 reizes produktīvāk, piemēram, rēķinus apstrādāt. Viena stunda dienā jāstrādā un pārējais ir atpūsties. Tas, tieši tāda pati ir reakcija klientiem, un es teiktu, tas nav tik vienkārši atbildi, jo vajadzēs cilvēku zināšanas saprogrammēt šos aģentus, un, protams, ka ir tehnoloģija, arī izmaksas ir kaut kāda, tas nav tik elementāri. Nebūs, tas varbūt arī, tā darba diena uzreiz nesrūk pa 7 stundām, bet katrā ziņā tas noteikti risina talantu pieejamību, kas atkal visiem mums ir vajadzīgs tajā kompaktā ekonomikā. Jā, un par datiem runājot, kas ir 3, gribētu teikt, vērtīgākie dati, kas jums, neskatot, protams, tās būtu klientu atsauksmes, kurš tiešā veidā pasaka, es gribu kafiju bez kofeīna, bet kas ir tie dati, tie biznesa dati, kas jums iedod to izpratni vai to sajūtu, ka šis uzņemtais virziens ir labs, ka mūsu klientam patīk, ir kaut kādi tādi pamatdati, kas gan nekad nemelo. Jā, ja tev vajag 3, būs 3. Tātad pirmais noteikti ir pirkumi, cik lieli, cik bieži. Tas ir droši vien pamats visam. Otrs ir lokācija, kurā tātad šie pirkumi tiek izdarīti, jo mums mazumtirdzniecībā, protams, lokācijas ļoti daudz, un līdz ar to tas spēlē būtisku lomu. Un trešajā dati, es pat teiktu, tie jau ir sarēķināti, vadoties no tiem pirmajiem 2, tātad klienta rentabilitāte. Un tad, redzot šo lielo klientu portfeli un zinot viņu rentabilitāti, mēs varam viņus sadalīt segmentos, vai ne, apakšsegmentos. Un ne pat tik daudz pēc kaut kādām sociālām vai demografiskām iezīmēm, bet vairāk pēc tādām uzvedības iezīmēm. Un tad, kad viņi ir sadalīti šie segmenti, tad mēs attiecīgi varam veidot arī konkrētas tādas komunikācijas un mārketinga kampaņas, kas ir adresētas konkrētajiem segmentiem. Izklausās nedaudz sarežģīti, bet tas ir tā kā, ka tu principā klientam kaut kādā mērā pat konkrētajā segmentā pasaki priekšā, hei, varbūt tu tur brauc šodien tur, un varbūt tu gribi to, vai ne? Un man liktos, ka tas strādā. Tad, ja es iebraucu Brīvības ielas viršos, vienmēr uzpildu to degvielu līdz galam, ielēju to XL melno kafiju un paņemu rokas krosāni, tad es iekrītu kaut kādā jau konkrētā kastītē. Ja? Es teiktu, jā, un ja nedod Dievs to aizmirsti, mēnesi, piemēram, vai 2 iebraukt viršos vispār, tad visticamāk gaidīja, ka tu vari saņemt no mums vai no mobilajā vai aplikācijā kādu ziņu, ka kāpēc varbūt tu mūs aizmirsti vai kas ir noticis. Tas, starp citu, daudz dara. Bieži vien ir tā, atnāk kāds pakalpojums, paziņojums, klau, mēs sen neesam draudzējušies. Labi, es paprasīju 3, un tad tu tā zīmīgi atbildēji, ja tev vajag 3, tad būs 3. Bez tiem 3 ir vēl kaut kas, ko, tomēr, kas palika aiz robežas, kas tomēr vēl ir svarīgi. Laikam jau grūti tik mazā ciparā atbildēt. Protams, katrs klients ir unikāls, ļoti daudz parametri. Tas, ko droši vien varētu pieminēt, ka tieši tie demografiskie dati, vīrietis, sieviete, vecums, dzīvesvieta, viņi kaut kādā mērā paliek nedaudz mazāk svarīgi, laikam ejot. Tagad tiešām tā uzvedība vairāk ir būtiska, jo
Jo mēs redzam arī no statistikas, lai cik jocīgi nebūtu, tā uzvedība var būt vienāda gan tur, 20 ar kaut ko gadīgam, gan tur 50 ar kaut ko gadīgam. Ja? Līdz ar to tu nevari viņus obligāti likt divos dažādos segmentos, jo patiesībā viņi uzvedās vienādi un līdz ar to tu arī viņus vari uzrunāt vienādi. Jā, ja es drīkstu paturpināt tieši par klientu uzvedību, es vēlējos Jānim pavaicāt, kā ir ar elektroauto uzlādi. Kāda jūsu pieeja, jo pilnīgi noteikti mums ieradumi mainās. Kā mēs runājam, dīzels ir dīzels, bet ir elektroauto. Kā jūs to redzat, kā jūs ieviesīsiet Latvijā? Mēs jau braši soļām uz priekšu, mums jau aptuveni 30 vietās uzlādes ir ieviests. Es teiktu tā, tas biznesa plāns mums ir kaut kādā mērā priekšrocība pret citiem uzlādes attīstītājiem, kuriem nav veikala blakus. Jo, protams, tajā brīdī, kad tiek veikta šī uzlāde, tad pārsvarā šie klienti ieiet arī mūsu veikalā, iestiprinās ar vai no ēdieniem vai kafiju. Un tāpēc mūsu biznesa plāns patiesībā attiecībā uz elektrouzlādēm ir es pateiktu, diezgan labs. Un mēs tur milzīgu problēmu neredzam, ja ilgtermiņā dīzeļdegviela tiktu aizvietota ar elektrību. Tikai atgādināšu, ka tas tāds profesionāls varbūt komentārs joprojām Latvijā ir 1,5% no transporta elektro. Ja, tur vēl ir ļoti ilgs laiks, kamēr. Aizēj uz vecīgi, tev šeit, ka visi brauc ar elektro. Tur jau tā lieta, ka tas bišķiņ tāds, kā angļu saka, bias, ja, ka tev liekas īpaši Rīgā, ka tev visur ir, bet patiesībā Rīgā ir 75% elektromašīnām ārpusē, jau ne. Būs kāda diena, kad mēs pieredzēsim EUS, jeb elektrouzlādes stacijas, kur degvielu ieliet vairāk nemaz nevarēs, vai tā tāda utopija? Tādā ļoti tālā nākotnē iespējams tā varētu notikt. Mēs zinām, ka starp citu Norvēģijā jau tādas stacijas kaut kur jau ir. Lielākais izaicinājums ir varbūt ne tik daudz vieglais segments, cik vairāk komerctransports, smagās automašīnas, kurām šie elektrības risinājumi, lai kā gribētos vai negribētos, bet viņi pašlaik tomēr vēl nav konkrēti spējīgi. Mūsu saruna jau ir pāri pusē un tojās tās noslēgumam. Bieži vien Zana to sauc, es nezinu, mēs drīkst lamāties, fuck-upi, vai ne? Ir redzēti kaut kādas biežāk pieļautās kļūdas, kad, vai kāds spilgts gadījums no pieredzes, nesaucot, protams, klientu vārdā, kurš šķiet, ka mēģināja būt klientu centrisks, bet sanāca pilnīgi atžgādi. Jā, Arti, tas tāds, tā teikt, dziļš jautājums, bet, protams, ka, kā varētu novērot, reizēm jau ir tā, ka mēs aizmirstam piesakot, ne tikai tai unikālai klienta vēlmei vajadzībai, varbūt tā klienta grupa vai segments ir ārkārtīgi svarīga, bet, mēs varbūt nepaskatāmies bildi plašāk, kāda ir vispārējā ekonomikas attīstība, vai tas vispār aizies šī tendence vai nē. Tas reizēm ir, ļoti vispārinoši, bet jāsaka, manuprāt, viens tāds tehnoloģija bums, ko visdrīzāk pat citi nebūs pamanījuši. Es strādāju ikdienā ar gana daudz ar tehnoloģiju, mēdīju, telekomu uzņēmumiem. Bija pirms 3 gadiem absolūta pārliecība, ka būs metavers. Ka mēs visi virtuāli gribēsim savu kompāniju uzprogrammēt, gribēsim savu avatāru, kurš pirktu mašīnas un varētu virtuāli pasūtīt alu. Un tiešām bija 3 gadus atpakaļ, tas bija gana liels tāds koncepts, kur jau sāka būvēt, ka tam būs regulējums, tam būs problemātika un kā to varētu risināt. Un šodien par to nerunā vairs neviens. Un tas, varbūt tas arī mans pieņēmums, bet tas droši vien bija pārspīlēt to meta kā uzņēmuma spēju, varu paredzēt un cik viņiem to datu daudz un viņu secinājumus, sākt visiem ticēt, ka tā tas būs. Reizēm ir tā, ka tās lielās lietas ir balstīts uz kaut ko, bet nav padomāts, kam vēl būtu jānotiek. Bet redzam, pilnīgi cilvēki grib būt arī fiziskajā dzīvē joprojām un tāpat jaunā paudze. Viņi jau citā veidā ir savās digitālajās vietnēs. Tāds metavers nav nepieciešams savā ziņā. Tas varbūt par to, ka... Tas ir ļoti labs un spilgts piemērs, jo vienā brīdī šķita, tagad visi mēs vilksim brilles un būs viršos. Domājāt par metaversu, kādu viršuversu uztaisīt? Viršuversu vēl netikā, mums bija tur, citi izaicinoši projekti, bet, redzot, nebūs jādomā, acīm redzot, jo tas vairs nav tik aktuāli. Var atklāt arī Jāni kaut ko no savas puses. Ir kaut kāds brīdis bijis, kur šeit pamēģinājām, bet tādā sauzās iebraucām, labi, ka varēja to stopkrānu noraut. Ir mums bijuši gan pāris produkti, ko esam palaiduši, kas nav aizgājuši, bet nav nemaz tik bieži, godīgi.
Vairāk es pat teiktu, tad, kad mēs sākām būtiskāk izmantot mūsu aplikāciju un sākām vākt klientu datus tādā krietni intensīvākā līmenī nekā kādreiz, tad mums bija situācija, ka ir ļoti daudz to datu. Tagad, klientu dati vērtība, ko tad darām? Ja? un tad, attiecīgi, var aiziet tajā galējībā, ka tu sāc urties tajos datos jau līdz tādam absurdam, ka tu jau centies tur pētīt, vai tur, nezinu, ja saule spīdē, tad kā viņi reaģē, vai lietus līja, vai ko, bet kad, tā analīze varbūt nedod tik milzīgi to vērtību, vai ne? Tāpēc tā ir kaut kādā mērā māksla nodefinēt, ko tu vispār no tiem datiem gribi, un tad arī tādā veidā viņus analizēt, nevis tagad mēs visur šausim visos virzienos. Vai ne? Pašā sarunas jau noslēgumā esot, mēs sarunas sākumā pieminējām to būtisko aspektu un domāt ilgtermiņā un veidot tās attiecības ilgtermiņā. Domājot par klientu centriskumu ilgākā periodā, ir kādi labi ieteikumi mūsu klausītājiem un skatītājiem, kā tomēr noturēt tās attiecības tajā maratonā, nevis tajā sprintā? Ir kādi tādi zelta baušļi, pie kuriem pieturēties, Zana? Viens noteikti Arti būtu ieklausīties, bet to arī Jānis jau pieminēja, kas reizēm tas nozīmē uzdot īstos jautājumus. Bet reizēm tas nozīmē arī mums kā vadītājiem parunāt ar darbiniekiem, kas ir tuvāk šim klientam, lai tu tiešām saprastu, nevis tikai domāt, ka tu varbūt esi uztvēris. Bet par ilgtermiņa sadarbību jāsaka, mēs esam tiešām kompakti. Tur nekas cits kā cilvēciskais kontakts, godīgums, godprātība, kas būtu svarīgi. Man pašai prieks, tieši domājot par šodienas sarunu, sapratu, ka divas klientes, kas ir bijušas finanšu direktors, piemēram, šobrīd viņu karjera ir mainījusies, un viņas palīdz citiem centralizēt funkcijas. Tagad man ir sadarbība, kā strādāt kā ar kolēģiem. Tāpēc pilnīgi noteikti ilgtermiņš vismaz 10 gadi, bet droši vien jau 60, 70 ir tāds īsts ilgtermiņš. Tāpēc tas mums noteikti Latvijā kā kompaktā valstī jāatcerās. Jā. Tāds patiesi ieklausīšanās spēja un godprātīgums un godīgums līdz pēdējiem. Sadarbība, jā. Ļoti labi. Jāni, ko tu pieliki klāt šeit? Es varētu vienkārši padziļināt to, ko Zana minēja, tādā ziņā, ka visiem mums ir, protams, visi zina, kā tur aptaujāt klientus elektroniski vēl kaut ko, bet tas vingrinājums, ko mēs šeit esam taisījuši, ka tu gan klientus, gan tādus atslēgas partnerus vienkārši paņem un fiziski nointervē, vai ne? Un tad tu secini, ka nav nemaz tik vienkārši iekāpt klienta kurpēs, jo tu jau dzīvo savā burbulī ikdienā, vai ne? Tur darbiniekiem un visu, ka tu varbūt pat nepamanīji tās lietas, kā klients varbūt skatās uz to. Un otrs arī paturpinot nedaudz, ko Zana minēja, manuprāt, mēs dzīvojam laikā, kad uzņēmuma vērtības un reputācija, viņa paliek arvien kritiskāka, lai klients izdarītu izvēli par labu vienam vai otram, vai ne? Un noteikti tās lietas, ko tu jau nevari šitā vienā naktī to uzbūvēt, vai ne? Tas attīstās tev gadiem ejot, bet reputācija un vērtības un kaut kādā mērā arī šis te ESG, ne tikai burtiņš, bet arī sociālais un pārvaldības burtiņš, viņš kļūst arvien svarīgāks. Jā. 26. gads ir sācies. Ko gads kopumā varētu mums nest klientu sadarbības ziņā? Ļoti plašs jautājums. Mēs varētu skatīties sākot no saziņas, beidzot ar jauniem produktiem un tā tālāk, bet ir kaut kāda tāda sajūta, ka šogad šim ir vērts pievērst uzmanību, Jāni. Es domāju, turpināsies tā tendence, ko jau vērojam pēdējos gados. Pirmkārt, tātad ātrums. Klients, tas attention span, angliski runājot, vai ne? Viņš visu laiku, uzmanības ilgums, tātad mazinās. Un klientam vajag visu, šitā te uzreiz. Ne tāpēc, ka klients nespēja iedzināties, bet vienkārši ir pieredzes, ka tā informācija ir super viegli uztverama. Un jo sarežģītāk mēģinās kaut ko tur komunicēt, jo tas nebūs rezultāts vienkārši. Tas ir viens, un otrs noteikti turpināsies šī tendence par personalizāciju. Tas nozīmē, ka klientiem noteikti būs nepieciešami tādi personalizēti piedāvājumi. Kā es minēju iepriekš, bieži vien pat klients varbūt gribēs pasaki man, uzņēmumu viņš prasa, pasaki man, ko man vajag apmēram, vai ne? Tā kā tas, un tas trešais droši vien turpināsies, protams, tā tendence, ko jau arī minēju par to reputāciju, ka tas tomēr vērtības un viss, kas ir konkrētajā uzņēmumā, tomēr ir būtiski. Zana, ko tu pieliki klāt? Ceļam aizē.
Ko es pieliktu klāt? Es tomēr gribu pieminēt mākslīgo intelektu vēlreiz. Es redzu, ka absolūti finanšu uzskaitē tas būs gads, kur mēs varam sasniegt šo jaunu produktivitāti. Un klienti, kāpēc klienti to sagaida? Viņi, protams, sagaida ātrumu. Vienkārši, kad to modeli atbildi, kad tas modelis varētu strādāt, ir daudz ātrāk un, protams, izmaksu ietaupījums. Un tas mums atkal visiem svarīgi gan aizsardzības kontekstā, jebkuros kontekstos, ko mēs skatāmies. Tad kopējā sajūta no šodienas sarunas man ir, ka tomēr klientam ir tā taisnība un jāspēj ieklausīties, saklausīt. Vienmēr jābūt mums ir godprātīgiem, jārīkojās pēc labākās sirdsapziņas. Un, ja tomēr sanāk kādreiz, tad atbilstoši rīkoties un nemēģināt to noteikti noslēpt, jo beigās tā reputācijas nozīme noteikti augs. Un par spīti ātrumam un personalizācijai man šķiet, ka tā cilvēcīgā pieeja beigās jau nekur nepazudīs. Arī tajā lielajā datu mākonī tā visnotaļ ir būtiski. Dārgie klausītāji, paldies, ka jūs veltījāt savu dārgo laiku un šķietinājāt stratēģijas formulu šodien kopā ar Zani Cauni no EY un Jāni Vību no Viršiem. Paldies jums! Un skatītāji, noteikti esi kopā ar mums un skaties šādas un līdzīgas sarunas gan Delfi TV, gan YouTube, gan Spotify un Apple Podcasts. Mans vārds ir Arts Ozoliņš. Līdz nākamajai reizei, nākamajā stratēģijas formulas sērijā.